Rīgas 94. vidusskolā dažas dienas pirms neklātienes fināla beigām gaisotne bija nokaitēta līdz pēdējam. Komanda Spektrālā analīze savā reģionā ir 2. vietā, bet finālā iekļūst tikai viena no 5 labākajām Rīgas komandām. Kad atrisināti visi uzdevumi, priekšā ir vislielākais izaicinājums – radošais uzdevums, kura laikā jāuzlabo darba rīki kādas tradicionālas profesijas pārstāvim. Tas nav viegli. Tas bija ļoti grūti. Tāpēc mēs nesen izdomājām šo ideju. Bija tik daudz idejas, kā jau redzam šajā sienā. Un tikai, var teikt, ļoti nesen, kaut kādas nepilnu nedēļu atpakaļ, mēs tikai izdomājām. Un tad mēs visu taisam vēl projām, un mēs vēl strādāsim visu nakti. Ir tikai daudzas idejas, bet cits ir tā ļoti neiespējami, cits jau noteikti kaut kur ir. Ir ļoti grūti atrast kaut ko tādu, kas jau nav izgudrots. Mēs izveidojām logu tīrītāju, kuru liks uz augstceltnēm, un viņu ar tālvadības pulti vadāms, un viņš piesūksies pie stikla, un tad viņam ir ļoti daudz funkcijas, ka viņš nomazgā, noslauka un tad nopulē to stiklu. Mums vēl jāpabeidz izveidot prezentāciju, mums vēl jāizkrāso skices, mums vēl noteikti vēl tehniskie dati ir jāpieveido, kā ļoti daudz, kas ir jāizdara vēl. Es nezinu, mēs laikam visu nakti sēdēsim un taisīsim. Inovatīvi tehniski uzlabojumi noder ne tikai dažāda darba darītājiem, bet arī pašiem eksperimenta dalībniekiem. Katram no viņiem noderētu kāda ierīce, kas palīdz mācībās un sadzīvē. Man noderētu tāda datorprogramma, kura plānot visu manu ikdienu bez manas atļaujas. Bez vienkārši viņš plānot visu, ko es daru, cik es pamožos, cik es eju skolu un vispārējo, visu izplānot. Man pašam nebūtu nekas jādomā, laika iekļūt. Noteikti atslēgu meklētāju. Es tik bieži atslēgas pazaudēju. Vienkārši nevar saskaitīt tās reizes, cik es esmu viņas meklējusi, un tas patēr ļoti ilgu laiku. Un kaut kas varētu atvieglot, piemēram, virtuvē darbu, jo ir vairāki nāži, visādas ierīces priekš gaļas griešanas, maizes griešanas, kaut ko tādu, kas ir viens. Dators galvā, tas būtu viss, kas vajadzīgs. Jā, es domāju, ka es gribētu savu universālā mājasdarba pildītāju ar apņemšanās ir tā, ka ir un tas būtu kāds, kas to izdara manā vietā. Man it kā neko īpaši nevajag, ja vienīgi, ejot pēc skolas, ka ir grūta darba diena bijusi, tur kaut ko tādu, kas, es nezinu, panes somu vai pat pilnīgi mani aizved līdz mājām. Eksperiments. Jūs skatāties konkursa Eksperiments dienas grāmatu izklaides kanālā 2. Vienkārši vajag nopļot stūrus. Jā, nevajag tādu apaļu. Bet tiešām, ko viņš darīs, ja mēs šito vēliņu iebāzīsim paintēt, tad uzzīmēsim, tad atpakaļ uz šajien. Pie kura slāņa viņš ņems? Dēļ kura slāņa? Pie kura slāņa. Mēs to nosīsim kā jaunu slāni. Pie šī datora tiek krāsotas zīmētās skices mūsu radošajam darbam. Bet šeit notiek dažādas lietas, tad taisa komiksu un tagad cenšas izveidot mums jaunu profilu bildu eksperimentu mājaslapā. Šis ritenis šķīrs. Atskatu šķīrs ritenis. Kā bija sirtē? Es teicu, ka viņu nevajag krāsot. Vajag kā? Nevajag. Tieši ir dzīvē krāsot. Ja būtu ko krāsot. Balts un melts nav krāsas? Nē. Kas tad tas ir? Kādas tad grib ritenis? Kā kādas? Kādā krāsā? Pieņemsim, ja viņš ir zaļš. Zeltne? Zeltnē, nē, tādā. Zila. Tādā dubļu krāsā. Labi zilu. To, kas ir apkārt, tad viņi ir gumija. Zeltaņi. Roza. Rozā? Labi, rozā vai? Nē. Rozā gumija apkārt. Nevajag rozā, nē. Kur tu esi dzīvē redzējis rozā metālu? Tas būs pirmais. Nopēc metālu nokrāso rozam. Jā, tepat var redzēt, ka mēs strīdamies. Tāpat esot kameras priekšā. Par vismazākajiem sīkumiem, tāpat arī kādā krāsā būs robots. Katrs saka citu krāsu. Šoreiz, protams, mēs pasmējamies par to, ka jautri katram ir savs variants. Darbs pie radošā uzdevuma
Nu, ir tāds ar strīdiem pavadīts, ja, bet ne tik nopietni tie strīdi, kā bērni varbūt to uztver. Tie radošie strīdi, tas ir normāli. Dāvis. Līga. Kristaps. Jānis. Elīna. Dāvids. Mēs esam komanda Centurions 21. Tagad izmanto savu ļoti augsto prasmi. Kaut kas nesanāk? Atkal Nē. neko. Un tagad saliec tā, kā tev iepriekš sanāca ļoti jauki. Teorētiski tagad šī ir viena siena. Kam pa vidu būs baterija. Un tagad Kristap. Upurēsim savu pirkstu. Nevajag jau iekšā. Nu var vienkārši uzlikt pa virsu. Siltums tāpat nāks. Tagad jāni parāda, kā tā būs fikstu. Es negribu. Tev labāk sanāca. Kūpēt, kur nekūpēt. Liekas, ka... Es izlādēju atkal. Nav. Nu tad kur ir nākošā baterija? Jā, šī tagad tikai. Sāk kūpēt tiešām. Nopietni sāka kūpēt. Vienkārši stieplīte pārāk plāna un tā elektrība, kas plūst no baterijas cauri magnētiem, svilina to drādu. Veidojot elektrisku ķēdi. Jā, noslēgtu. Noslēgtu elektrisko ķēdi, kurai ļauj elektrībai brīvi plūst cauri stieplītei. Doma viņam bija nedaudz savādāk, kad mēs mēģinājām viņu uztaisīt. Bija doma tāda, ka tam šai stieplē vajadzēja griezties savu asi. Tikai mēs tā nesapratām īsti, kāpēc viņa negriezās. Mēs izmēģinājām gan ar šādiem te, bet mēs paredzējām tāpēc, ka viņa... Mēs īstenībā taisījām vairākus seksu. Jā. Magnēts viņus vienkārši nepievilka. Šis bija vienīgais, ko magnēts ievilka. Opā. Pieliekam abas baterijas. Silts? Jā. Tas ir jau? Un nemēģiniet to atkārtot mājas apstākļos. Konkursa neklātienes finālā piedalījās 30 labākās Latvijas komandas. Šobrīd visi konkursa uzdevumi ir iesniegti vērtēšanai, un komandas gaida rezultātus. Jau pēc nedēļas noskaidrosies, kuras 6 komandas iekļūs lielajā finālā, un maijā LNT tiešraidē cīnīsies par galveno balvu – lielisku ceļojumu. Rīgas 94. vidusskolas komandai Spektrālā analīze uzdevums nav viegls, jo tieši šīs skolas komanda uzvarēja pagājušā gada eksperimentā. Sākumā mums šķita, ka tas būs diezgan viegli, tāpēc, ka ja viņi to ir paveikuši, tad mums arī tas ir iespējams. Bet tad pildu uzdevums, katram ir cits variants, un tad mēs sastrīdamies un tad nerunājam vairākas dienas, tad ir maz laiks palicis līdz uzdevuma beigām. Un tad ļoti jāsteidzas atkal. Mums darīs nomišo Latīnu, ka iepriekšējā komanda, kas piedalījās Latvenergo konkursā, viņi bija uzvarējuši. Es domāju, komanda jau ir diezgan saliedēta. Sākumā meklēja savu lomu komandā katrs, bet vēlāk jau strādājam, sadalījām pienākumus, un visi saprot, ka visiem jādara viss maksimāli labi, un nav jāskatās, vai cits ir kaut ko izdarījis vai nav izdarījis. Ja mēs smagi strādāsim, visu izdarīsim perfekti, tad jau tiksim pirmajā vietā un gan jau. Būs labi. Mēs esam daudz ieguvuši, iemācījušies. Tas jau arī ir labs rezultāts. Mēs esam sasnieguši labu līmeni, mēs esam pusfinālā, finālā neklātienes. Tas jau ir labi, un priekš 8. klases tas ir labi. Es domāju, mēs mierīgi gaidīsim rezultāts. Cerība ir. Zinātnes ilgi, zinātnes